Čau! Sveiciens vasarā, 1. jūnijā. Par to ir arī liels prieks. Cerams, ka tas tagad laiks palēlināsies, jo nu, vasara, man liekas, kad visiem patīk siltumiņš un tā enerģija, ko dod saule un daba, ir īpaši jūnijā, ir fantastiski. Visas zaļās lapiņas, putniņas čivina jaudīgi ļoti. Tikko biju treniņā pie dīķīša, man patīk izvēlēties tādas vietas, kuras arī vedu savus klientus. Mēs tur pameditējām un varžu koris, nu, tik skaļi dziedāja, bija forši, tā bija mūsu mūzika. Es arī mūziku nelikšu tagad, jo ir ārā visādas citas trokšņi, lai man labāk dzird, ko es saku. Tātad, jūnijas, vasara, ejam ārā un vingrojam, uzliekam ierakstu un sportojam. Ir iespēja izpildīt kaut vingrinājumu, redz kaut kādu inventāru, kas ir no dabas, arī var izmantot. Un to es arī aicinu darīt. Un starp citu, es gribu pamazām aktivizēt Facebook grupu, lai tie, kas mēs esam aktīvie vingrotāji, vai vismaz cenšamies tādi būt, jo tas viss ir ieradums, kas ir jāveicina, sākt likt vairāk informācijas arī no jūsu puses, kādas bildes, ieteikumus, ko jūs dariet, kā jūs pavadat savu aktīvo brīvo laiku. Tā kā būtu forši tā interaktivitāte, manuprāt. Labi, par šīs dienas treniņu. Paņemt slotu, ja tu esi mājas apstākļos, un parādīšu arī, ko var darīt dārzā ar lāpstu, bez rakšanas, bet lai pasportotu. Jā, tā kā es nesaku, ka to tagad vajag meklēt lāpstu. Nevajag, es vienkārši parādīšu. To tu pašu šobrīd var izdarīt ar slotu skāru. Un paklājiņš, kā vienmēr padaram ūdeni. Un arī tādā, nu, es tagad domāju par ierakstu, dārzā vai laukos, var atrast akmeņus, kas ir kā hanteļu vietā, vai, piemēram, pagalis, ko arī var izmantot, lai pavingrinātu rokas. Es šoreiz atradu tādu koku klucīšus, kur ir arī paredzēta dedzināšanai, bet ar tiem var izpildīt vingrinājumus rokām. Tā kā paņem arī tos kaut kādus priekšmetus, ar ko tu pataisīs vingrinājumus rokā. Labi? Un sāksim ar iesildīšanos. Tātad. Un būs arī parādīšu vingrinājums uz krēslu. Šādi te krēsli parasti ir pieejami kaut kur parkos, soliņi, nav obligāti konkrēti šādi, bet tie ir gan mājās dārzos, tā kā visur, kur vien esam, ir iespējas vingrot, tāpēc es parādīšu vingrinājumu. Labi, pārpļojam galvu, iesildamies. Pavisam mierīgi, lēnām. No vienas puses, tad tam uz otru pusi. Jā, sākam pamazām. Tad, kad galva ir pāpļota, pāpļojam pleci. Sākam uz muguru pusi. Var dzirdēt, kā putniči vienas, tas ir forši. Pāpļo plecus uz muguru pusi un tad uz priekšu. Labi, tad veiks vienu otru plecu kustību uz aizmuguri. Zālīta nedaudz lapjai, būs lapja ceļi, nekas. Un pēc tam uz priekšu. Vienu otru roku apļojam uz priekšu. Atver rokas vaļā un sakrusto. Samīļos tevi, atkal atver vaļā un sakrusto. Dziļa ielpa un izelpa. Un atkal ielpa, izelpa. Nebaidies elpot skaļi. Un apļo muguriņu šādi te, roti priekšā, garas, garas, un ielpā atveru. Izelpā noapļo muguriņu, vēders ieplūk pie mugurkalva, un atkal ielpā.
kā gulbis, atveries vaļā, plecus laid lejā un uz aizmuguri. Atkal vēlreiz. Tad, kad tu iesēdies, skaties, lai celīši neiet kokā, noturi stingras kājas, ja? Tāpēc mēs pildam kāju vingrinājums, lai stiprinātu celīšus un veidotu arī stāju, koriģētu ne tikai figūru, bet arī stāju. Labi? Beidz dziļu ieelpu, rūpas augšup un izelpu lejā. Ieliet celīšus, lai uzrūlētos. Vēlreiz. Dziļa ieelpa, izelpa lejā. Rūlē. Vēl trīs. Un atkal uzrūlējies. Vēl divi. Un vēl viena reize. Un izelp lejā. Paliek lejā ilgāk un pamīņājies. Viena kāja saliekta taisna. Otra saliekta taisna. Tādā veidā iestiepjam vairāk šīs kāju saites tīkšas. Vēl četras, vēl trīs, vēl divi. Un pavisam lēnām uzrūlēsimies atkal augšu. Atkal dziļa ieelpa un izelpā iestiepjam sānu. Uztais lociņu, kāju izvirz vēl uz aizmuguru uz sānu, lai iestieptu. Labi, atpakaļ centrā, ieelpa. Ieelpa otrs sāns, garš, garš, garš. Labi, centrā, atkal ieelpa. Un ieelpa. Un vēlreiz ieelpa. Un vēlreiz ieelpa. Paliec šeit vidiņā, atver roku palādi vaļā, pasiesēt sev kopā. Atkal otru roku. Kopā. Vēl. Vēl četra. Divi. Vēl diva. Vēl diva. Rociņas uz burniem, pāpļojam to. Un samainu virzienu. Liels, liels aplītis. Nekaltūrēt. Labi. Kā es kopā celīšu. Pāpļo. Un samainu virzienu. Liels. Tupsimies nu jau dziļajā pietupienā caur ielpu. Eilē, jā, aizsniedz zemi. Jā, un izliet kāju garus. Tātad labo, atveries pret, kreiso steli, pārsties debesīs, rociņa klāt, kājiņa klāt, rulēmies augšā. Jāpa, aizsniet zemi, kreisā kājiņa. Jā, atveries vaļā. Rociņa klāt, kājiņa klāt, rulēmies. Jā, izā. Labā kāja vēlreiz, atveries vaļā, pārstīties tāni, rociņa klāt, kājiņa klāt, cilvēmies. Un vēlreiz kreisā kāja. Jā, tā. Kreisā kāja gara, atveramies vaļā, roka klāt, kāja klāt, rulēmies. Kājas platāk vaļā un iesēžamies vienā celī. Iztaisno muguru, lai plecus lejā salās vēdra. Un pārnes svaru. Un pa divi, divi. Viens, divi, viens. Jā. Jā. Vēl astoņi. Vēl četri. Vēl divi. Un paliec lejā, aizsniedz zemi vai vismaz tuvojies tai.
Un pašūpojies uz leju, pulsāciju. Ievēri aizsēdzeni lieliski, ja nē, tāpat tu to trenē un sabīdam kopā kājiņas, lai uzrulētos augšā. Pagriezies uz vienu no pusēm, uz vienu no kājām, vien kā priekšā otrais muguras un saliet abus celīšus. Abus iztaisnu, abus saliet. Vēl astoņi. Jā, ja arī nevar aizsniegt zem, nekās te patās. Tur ir rotiņas varbūt uz ceļu priekšējā un saliet iztaisnu. Un paliet ar taisnu priekšēju, otru arī pārpēdīt mūsties zemi. Var šoreiz iegriezt nedaudz klīpi un pasietinot pie taisnu kājas. Pieliet kāju klāt, samaini, otra iet aiz muguras, saliet abas divas ceļos un taisnojam. Saliet taisni. Vēl sešas, vēl piecas, un četras, vēl viena, un pasieties ilgāk. Atsiekšot uz trīcas taisnes, kaņa klāt, rullēmies augšu. Forši ieliet plecīgas vietā, pacelsim kāju vēl augšā. Un taisi aplīti vāru putriņu ar pēdu, ar apakšpildu. Vēl 4, 3, 2, 1, samaini virzienu, 8. Nostabilizējies, ja, šis pamatkājs. Vēl 4, 3, 2, 1, atbrīvo. Otra kāja priekšā, var ielikt rokas sānos, noturt taisni muguru. Lēcis laidu lejā. 4, 3, 2, 1, uz otru pusi. Vēl 4, 3, 2, 1. Labi. Neliels tāds kardio. Ir labi, sāktam pamazām. Celi augšu. 20 reizes maksimāli augstu. Vēl 10. Vēl 4. Vēl 3. Vēl 2. Vēl 1. Mēdīsim papēdīt pie dibena. Vienkārši šādu pasoļu. Super aug. Vēl 10. Un šo pašu mēs veiksim ar leciem. Leciem un kāja augšā. Leciem, otrs cels augšā, ja? Leciem cels. Ja tu negribi lekt, tad var tāpat tās mīņāties, ja? Pacelies pirzduliņos. Vēl 10. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Viens. Super. Aiz muguras. Arī. Un lēsties. Pārpēdi pie dibena. 20 reizes. Starp leciem. Starp. Vēl 10. Vēl 4. Vēl 3. Vēl 2. Un atbrīvo. Liet rokas augšā un kāju izliet sānis, mainam. Tad, kad liet kāju sānis, ieliesies pamatcelī nedaudz iepties, jā? Un šādi. Sasietam rokas augšā kopā. 20 vienkārši šādi un 20 lecieni. Ja nevēlies lekt, turpini šādi te. Vēl 3. Un, ja esi gatava, tad pievienojies man lekšanai. Ja nē, turpini soļo.
ar abām kājām, abām rokām. Zvaigznīte. Vēl 10 izturam. Vēl 4. Lieliski. Uz elpo. Tu esi malacis. Paturiet. Šī bija mūsu tāda iesildīšanās. Īsnībā jau ar visu manu runāšanu pagājuši 15 minūtes. Bet tāda ir arī aptuveni iesildīšanās. 15 minūtes. Tad, kad tev ir laiks treniņam. Maziem meltiņiem ūdeni bieži vajag dzert. Un ar tādām dziļām ieelpām var ātrāk nomierināt sirds pulsu. Bet uzreiz nesēdi, labāk pastaigā. Ievelc divas elpas. Un paņem kātu, ja ir, ja? Slotas kāts. Un tātad, ja nav slotas kāts, dar arī visādas gumijas vai šalles vai zeķu vikstas staipīgās. Jā, bet nu parasti jau slotas mājās ir kārtīgiem cilvēkiem, kādi esam mēs. Ja? Un uztais tādu roku apļošu. Ja? Pleciņi tā kā izvirzās uz aizmuguri un lāpstums sēr kopu. Ja šis nav darīts, tad sākumā varbūt ir challenging, izaicinoši, bet ir jāpastiet, ja? Un tu vari koriģēt, ja tev ir ļoti lokanas šīs visas saitītas un kauli, tad tu vari tuvāk likt rokas un pamēģināt tā, ja? Atrod to savu atstumu, kas ir izaicinoši tev, lai bišķiņ patrenēt, ja? Jā. Forši. Un mums ir jāizvingrina tie pleci, lai koriģētu stāju. Nu, uztais vēl pāris reizes un tad atstāju aiz mugura šo te kātu. Ja? Un šādi tu vari staigāt to māju, lai taisnot muguras. Arī likt bērniem, piemēram, vai vīriem, brāļiem, draugiem. Un, kad ir aiz muguras, tad vienkārši parasē no vienas kāna uz otru. Iegriežam. Vienu kāni, otru kāni. Vēl atku. Vēl divā viena ar labi. Tātad mēs parasējām tā. Nākošais vingrinājums ir pacelt šo slotas kātu augšā un laidīsimies sānot iekšā uz vienu sānu un uz otru. Ja, stāvu. Šādi. Vienā plaknē. Noturi sev vienu plaknu. Un uz izelpu laidies. Ielpa augšā, izelpa sāniņš. Ielpa augšā. Nespēdīs sajūtu to sāniņu, ja? Vēl 8 uztaisi. Ja tu esi ārā dārzā, to pašu var darīt ar slūku, ar lāpstu. Ja? Tur ir bišķiņ smagāks svars un lielāka slodze. Riktīgi darba lāpsts smagā vēl ar melnzeņu. Ja? Arī paņem lāpstu un pabigro. Droši vien izskatās diezgan amizanti. Bet tas ir arī vajadzīgs, lai ir jautrība bišķī. Nākošais zīmēs. Noliec slotu zemē
Vai labi? Ja tu esi ārā, tad labi. Ja? Un ko mēs darīsim? Vēdēsim kāju. Labi, turiet pie lāpas un ceļam kāju maksimāli augstu. Viens klods turiet un ceļam. Es vispār varētu pasauties gaisā, tad ir tas lāpas un klods. Kas šeit ir svarīgi? Noturēt vēderu un muguru. Ceļam. Uz izelpu vēl. Tev strādā vēdera muskulis. Nav lāpas, turiet pie sienas, staba, krēsla. Esam radoši. Var arī neturēties viska. Tā kā uztaisi 10 reizes vienu kāju un pamēģini nolikt roku malā un bez slotas maksimāli augstu arī pacelt šo kāju. Ja jūti, ka vajag tomēr stabilitāt, tad turies. Un pat tam mainam, ja, otru kāju strādā. Uzīdās. Tad abas kājas esam izmēzējuši. Paņem plotu sev priekšā un kājas ir gurnu kauliņu platumā. Laidīsim plotu līdz pašai lejai un tad saliec ceļu, gulējies augstā, pasvēl augstā. Un tad atkal laižamies lejā un gulējamies augstā. Un beidzini tā, ka tu laidz to slotu lejā ar kāju šnūru. Un šeit, lai tāds patīkamāks, tas cēliens augšus ir saliet celīt. Un lejā. Tāpēc es šo rādu arī ar lāpu vēl lielāks svarīgs. Ja? Un arī pastrādā roku. Ja mugura nav nostiprināta, tad no augšas laižam lejā arī caur priekšu un līdz lejā. Ja? Nevis laižot taisnā mugurā, to var darīt tikai tad, ja mugura ir gana spēcīga. Ja? Nelaužam muguru un tātad taisam vingrinājumu. Augšā. Līdz lejā. Nedaudz ieliecās pelīši, tad, kad mēs rulēmies augšā. Bet arī cenšamies to muguru turēt nemitīgi taisni. Ja? Tad kāda man ir taisna mugura šeit. Es viņu, nu, viņa pat nelietās. Viņa ielietās labā noapaļojumā, tad, kad ir saliekts celīši, vai ne? Mēģinām turēt tā. Kur paliek priekšā mūsu instruments? Taisīsim izkupienus uz aizmuguri. Pacelt to augšā tajā brīdī, kad esam izkupienā. Nolaid līdz krūtīm un lejā. Mainam. Otra kāja izkupienā aiz muguras, pacelt lodu vai lāpu lejā un maini. Aiziet. Aizētu 10 reizes katru kāju, kopā 20. Arī dārzā izrot domi, uztaisīt kupienus pa starpai. Izrot nezāli,
izkūpienas nezāsas daudz, vai ne? Un izkūpieni arī savāktos radošiem cilvēkiem spēcīgs augums. Vēl čet. Vēl tīk. Vēl tīk. Un vien. Un atpūti. Mums tagad vajadzēs krēslu. Jo mēs pastādāsim pie krēsla vai dīvāna. Ja? Ja esi mājās, tad ar dīvānu. Ja esi ārā, tad ar stoliņu. Esmu bišķi aizelsusies. Tā. Un mans aicinājums ir tā nofotografēt savu treniņu, pārgājienu, jebkuru aktīvu atpūtu vai treniņu un likt tajā Facebook grupā. Vēlreiz visiem aizsūtīšu e-pastā to grupu. Tā. Tātad mums ir to. Paprādāsim ar krūšu muskuļiem, muguras muskuļiem, rokām un pleciem. Ja? Viņš pagriezīšu vēl vairāk pret solu. Kastu. Un tātad. Atspiešanās. Izsaist no kājas. Šeit ir taisna līnija. Un atspiežamies. Paizot elkonīs uz diezgan stūlu. Stāniem. Šo vingrinājumu var veikt arī uz zemes. Piemēram, ja nu, galīgi esam pludmalē uz brielīša, un nekā nav, tad uztaisa šādu vingrinājumu. Var laist arī pelīšu pie zemes un pasādā ar rociņām. Ja? Saliet elpuņu, iztaisa. Šis ir grūti, ja nav darīts, tad ir pavisam grūti. Tad ir vēl viena alternatīva. Nolaist sevi pavisam līdz zemē un atgrūties no zemes. Ja? Nedaudz uzelpot, atpūsties, bet noturēt šo taisno līniju. Tad, kad tu atgrūties, svarīgi ir necelties šitā sēst. Višķiņu lauzās muguru, ja? Kad ir vēders palicis pie zemes, un tad tikai kaut kā tā vilnīgi mēģina piecelties, ja? Nē, mēs noturam. Bet vēders arī patļā vienā līnijā ar ceļiem. Tad šādi uz pēc atbrīvojas. Zīmi pārēlpo. Papriecājies par to, ka tu uztaisīji kādreizīt. Tātad, ja, uz skola, parkā, bija tāda. Pēc tam esam atbrīvojuši roka. Un laidīsim savu ķermeni, lai jā, nu jau strādāt tīstas. Jā, turies uz maliņu. Un lēnām laistas beigās. Zini, zini. Arī vismaz 10 reizes taisi. Tu pašu uz paklājiņa arī var. Paklājiņa tas būtu šāds. Atveļam dupti gaisā un saliekam elkonīšu iztaisnē. Tad, kad es uztaisīju 10-12 reizes, atbrīvoju. Atkal liekas rociņas pie dibena. Un mēs pacelsim to gaisā un strādāsim ar vēdera muskulīšiem ceļot peli pie sevi. Viens, otrs. Elpo vienmērīgi. Un
To gan var taisīt vairāk, 20 reizītes. Plēcis lai lejā. Vēl 5, 6, 3, 2, 1 un atbrīvojums. Atkal pakustiem sakrus to roku pirms vaļā. Rīkīt par. Saulīt pīt. Tā. Un nākošais mums būs neliels kardio. Tajā pašā parkā uz soliņu. Jā, mums vajag soliņu. Vai mājās dīvāns. Plecs ir virs plauktā. Tiek ķermeni taisnu. Un tev sev ir klāt. Viens, otrs, viens, otrs. 20. Un atpūst. Atpūšamies. Un mēs uztaisīsim vēl korsetē. Jā, tikko strādāja korsets. Vēders. Un mugura. Arī rokas, jo mums jānotur savs svars. Pleci. Tā kā tas ir ļoti tāds kombinējošs vingrinājums. Atkal prēslojiesim. Un varēj lēnākā tempā. Mēs pretējo veli, pretējais elpots un pēc tam priekšējais elpots. Krustiņš. Vēl sekundi. 8 reizes katra kāja. Labīga. Atpūta. Sajūtām vēderu. Rociņas, plēsiņas. Es sajūtu arī muglu. Un vēlreiz noslēgsim ar skrējieni. Ja nevēlies skriet, tad vienkārši soļot. Celtot celi augstu pie vēderu. Gotovi? Un aiziet. Ja? 6, 6, 6, 6, 6, 6. Vari lēnākā versijā, ja? Soļi. Un pauz. Jēj! Ko es vēl gribēju šitā? Ko es vēl daudz? Ko mēs uzsādījām? Ļoti labi kāja vingrinājums. Ja? Vajag višķiņ atkal pieslēgt. Tikko pastrādājām ar korsetu un rokām. Tagad atkal kāja. Uzliek kāja uz dīvāna vai kā sola. Pludmales sola. Atpakaļies pret maliņu. Ja? Ar rokām. Var arī vienkārši strēku. Un tā kā kāp augšā, atkal kāju lejā, lejējo augšā. Bet paceltais celis nemaz neiztaisnojās, ja mēs pilnībā, nē, tas paliek, paliek. Atsvarīga atvēriena kāja, diezgan tāda mīksta. Nu, vajadzētu 20 reizes katru kāju. Tā
Liekam samaini. Otru kāju. Man vēl trīs. Vēl divas. Vēl viena. Šķiet bija jaudīgi. Kārtīgi jūt, ka ir. Nu, kā es atpūšās, tad paņemam savus smagos priekšmetus, kas mums ir rokās. Man ir tāda koka. Klupīši, ar viņiem varētu nezinu, ko pat staigāt uz viņiem vai atsiesties. Paņem handelus, ja tad ir mājās. Ūdens pudelītes. Vai akmeņus, ja? Esi radoši. Un vērsīsim rokas tā. Uz izelpu. Jelpa, izelpu. Vēl, lēnām, nemet, nerauj. Ja sanāk raut, tad iespējams, ka tu kompensē ar citiem muskuļiem un tev ir par smagu var. Skaties, lai katrā rokā ir līdzīgi svari. Sākumā pietiek ar kilogramu, ja esi jau trenētāk. Tad jau 2 kilogramus var tev. Un tādi ekstrēmisti jau ceļas ir vairāk. Bet ja vairāk tev, jo ilgāks, lielāks atkārtojums skaits, jo mazāks svars, ko mēs ceļam. Atbrīvo. Tādi nolikt pa visam, atbrīvot. Un celsim uz priekšu. Tas izskatās labi. Smieklīgi. Divpadsmit reizi. Izelpa ir augša. Un pēc tam atbrīvi. Vēl divi vingrinājumi. Tagad saliksim kopā vēršanu vaļā un priekšā. Ja? Sagatavojies, ielpo un uz izelpu cel vaļā un pēc tam uz priekšu. Tas bija otrais. Trīs. Vēders ir savākts. Četri. 5, 6, 7, 8, vēl 4. Man jau sāk degt, jo svars ir diezgan šiem plūcīšiem. Un vēlreiz. Super. Atbrīvo, pēc tam iztieksim visu muskulīšu tās cētā roku. Un vēl celsim augšu. Atrādāsim ar pleciem. Tātad rokas ir augšā un lai lejā elpoņu iztaisno. Lejā augšā ir ielpa, un uz izelpu mēs arī stumjam augšā. Šeit ielpojam, izelpu.
lāpstiņas dīdi kopā mugurā, plecu lejā un uz aizmuguri. Dari visu ar smaidu. Man ir pazudis skaits 4 vēl, 3, vēl 2 un vēl 1. O, labi. Rokas jūs labi. Atbrīvo. Noslēgsim ar biceps. Biceps ir elkoņu saliekšana, fleksija, rokā. Pacel vienu, pacel otru, strādā lieliski rotiņa. Veidojam reliefiņu. Peļu vēderiņi. Kāds man teica, eņģelīšu spārniņi. Sauc kā gribi. Stiprinam. Un vēl 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1, un atbrīvo. Nu ko, man ir priekšlikums uztaisīt straujo aplīti vēl vienu ar vingrinājumiem. Vēl 10 minūtītes un pēc tam kārtīgi izstiepšu. Padzer ūdeni. Visus vingrinājumus mēs neveiksim, mēs veiksim atsevišķus tādus peinos katrai savai muskuļu grupai. Ceru, ka jūties labi. Skatā ziņā ieliec pēc tam Facebook grupā bildīt, nofočēt, kā tu vingro, vai kāds ir tavs ekipējums, vai kāds ir laikapstākļi tev pa logu, jebko, ja, kas uzmundrina arī pārējus. Tā, sāksim ar lāpsu vai slotu, izklupiens uz aizmuguri un ceļam augstā. Šādi te uztaisi 16, 8 reizes katru kāju. Atiet. Es vēl taisīšu 4, vēl 3, vēl 2, vēl 1. Kājas vēzieni augstu. Astutējies un vēza. Noturi muguru, stingru vēderu, ceļam kāju augšu. Noliec to aiz sevis, lai atsartos labāk. 12. Toreiz 12 katru kāju. Un samēr. Uz izālu. Vēl 2. Oj. Un vēl 1. Super. Aizliet plotu vai lāpsu aiz sevis un iegriežamies. Iegriežamies viens tanums, otrs.
Veram plecus vaļā, krūšu muskuļi arī pasiet, jā. Vēl asti. 7, 5, 6, 3, 2, 1. Liekam kodu not, raganiņu. Un trējieniņš turoties uz malas 20 reizes. Ja? 1, 2, 3, 4. Nevēlies skriet poļo. Pēc tam var pārsērties nogurā. Kad ir atpūtušās nedaudz roki, tad krus pa diagonāli taisni. Otra kāja pa diagonāli taisni. Vēl 8. Vēl 7. Atbrīvo. Un paturpināsim. Mums tāds prestīts šoreiz ir redz kā tāds vairāk stāvus versijas. Tāpēc, lai to var darīt arī mežā. Iesēdīsimies. Ja? Gar soli. Gar dīvāns. Gar krēkli. Leju. Augstu. Nu vēl divas, vēl viena, un apsēdies atpūt. Nu vēl pāris vingrinājumi, un tad jau sirdsimies, ja? Saņemam. Atpildin dībām gaisā un prestīts, ja? Viena, otra, 20 reizes. Vēl 10. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atbrīvojies. Vēl uztaisīsim kāpienu augšā. Un tad jau drīz stiepsimies, tā kā vēl iedaram ūdeni. Noslēgsim ar rokām, bet vēl ir kājas. Augstā un pasta. Katru kāju 12. Un saman. Un arī izcieties, ja? Aizliet kopīt aiz malas un pārsiet. Vienalga kāda malas tev ir, ja? Aizciet un pārsiet. Paņem savu apslagojumu rokās. Ja nekā smaga nav, vienkārši imitēt, ka tev kaut kas ir rokās. Un šoreiz tāds mīrēt. Saliet abus bicepsā un izciet augšā.
atver vaļā lejā, šādi te dumjam augšā un saliet. Īstais. Saliet. Īstais. Lidaparāti man te lidu apkārt. Vēl astoņas. Vēl četras. Vēl trīs. Vēl divas. Vēl viena. Un atpūtā! Forši malacīts. Šitie daži bija tādi grūtāki vingrinājumi, daži vieglāki. Un tu esi nopelnījis attīstīties, tā lai muskulīši ātāk atjaunojas. Un to mēs arī tagad darīsim. Sāksim ar rokām. Izspiet priekšā taisnu roku un paspiet ar otras rokas palīdzību. Plaukstu leju. Un tas tam aug. Ko mēs izstiepjam? Mēs izstiepjam šiku daļu. Stiepjot pirkstiņus augšu. Un augšējo daļu stiepjot pirkstiņus leju. Un samēn otra plauksta. Un lejā pati. Un augšā pati. Sajūt, kā iestiepjās un atbrīvo. Iestiep abas, abos virzienus. Pirkstiņi sakrustoti, lēp uz priekšu un šādi. Vēl divi. Un vēl viens. Atbrīvo sakrustojam, vaļā sakrustojam, vaļā. Un priekšā garu, garu, tālu, tālu roku pasiep šeit muguriņu un plecu. Atbrīvo, tas pats uz otru pusī. Un atbrīvo. Aizliksim roku aiz galvas, paliek pelkonī un pasiep. Ja vari, tad liekam klāt pirksti. Ja nevari, tad vienkārši ar atstatumu noturi. Ar domu spēku virzi, aukoni vēl vairāk uz muguru pusi. Un šādi pasēd. Un tad samēnīt. Ja? Sakrusto, atver. Otrs aukoni aiz sevis roku gara gara. Un pieliet klāt. Sākumā rokas palīdzību pastiek to elkonī. Un pēc tam pieliet. Labi. Atkal atbrīvo. Sākras klāt ar vaļā, pāelko. Un saliksim rocim šitā tikai aiz muguras. Ja? Saliekam. Lūkšanas pozīcijā un notiek. Virzot lāpsiņus kopā un pasēt. Labi. Apsēties uz paklājiņu tā kā es. Man vienalga smiltiņā, zālītē. Nākošu nedēļu mums ir nometu pavilūstā. Un laid treniņi visticamāk nebūs, bet es sataisīšu ierakstus, kas būs īsāki ieraksti priekš vingrinājumiem pludmalē. Vienalga pludmalē, dārzā, jebkur mājās arī var taisīt pludmalu. Un tie būs tādi ekspres vingrinājumi arī visām muskuļu grupām. Noliekam rociņu klāt pie zemes, izstiepjam garu līniju roka. Stiepjās uz vienu pusi, kāja garu uz otru pusi, paskaties augstu. Un samainīsim.
Un vēlreiz uz vienu pusi. Izstīties. Un uz otru. Un pāpļo muguriņ šādi te. Apaļu, apaļu, apaļu. Un jau tāpēc ir augstu. Un par atcelsim dibenus gaisā, suņa pozā. Iesieties kājā, mugura taisa. Un atkal saliet pelīšu. Un vēlreiz stiepsim augšā. Pēdu piedzēt. Un saliet. Un vēlreiz paliet augšā. Un pamīņājies. Saliet vienu celīti iztaisno. Saliet otru iztaisno. Un izsiesimies arī bērnu pozā. Dziļi ievelk gaisu, uz izelpu izciet sāniņu. Atgriezīsimies centrā un uz otru pusī arī izciet garu sāni. Atgriezies centrā, apaļā muguriņā augšu, izliec vienu celīti sev priekšā un uzguliet savu virsmu. Atkal gūžu augšu un vispār var tā pašūpoties pārnes svaru bišķiņu uz augšu, būt bišķiņu atkal vajā. Un tad vienā brīdī atbrīvojies. Atpakaļies ar rotiņām no zemes, pieliec papēdi klāt, pavelkam. Ceru, ka tev treniņš patika. Un jebkurā gadījumā uzraksti, kā tev gaida. Varbūt, ka tev ir tas jautājums. Jautājums. Par uzturu, kā tu mēs samēnījām kājas, ja? Vai par slodzēm, par jebko, bet droši rakstīt prasīt. Mērķis ir justies lieliski, tā lai ir enerģija, lai ķermenis palīdz mums dzīvot. Nevis traucē. Un atgrūt. Atvēt rokām un piesiežām papēdītājs un grēkāja klāt. Un lejā. Un abas kājas aiziet plankā un piešķinām klāt ar pēdām un pēc tam ar rokām. Pašūpojies vēl pie taisām kājām. Atdzīvo kātnu. Mēs lēnām ritināsimies augšā. Bet tas vēl nav viss. Vēl uztaisīsim ērgļa pozu. Jo tā palīdz pasiet. Palīdz pasiet šeit gūžu. Tātad iesēdies pamatkājā celī. Un mēs trenējam arī balansu. Notur muguru. Stāliet sakrasto rokas. Un iesēdies vēl dziļāk. Vēl dziļāk. Thank you.
Pie elkonīs tikai paceļās augšu. Jā, roku ir pretī sejai. Un pamēģina noturēties. Diezgan izaicinoši. Samainīsim otru kāju. Un otrs elkonis ies priekšā. Jā, samaini arī elkonu. Jo šeit mums pasiekļās mugurā. Un atbrīvojies dziļi lielai jelpa. Un par visam reiveidā. Tu to pavēdīji. Tev bija labs treniņš. Man bija labs treniņš. Uzsmaidam. Un lai tev superīga diena. Tā.